Pavasara stila darbiem – spice. Mani sauc Laura Saulīte, un šis kanāls tapis sadarbībā ar tirdzniecības centru Spice. Paldies epizodes atbalstītājiem kopjošās kosmētikas zīmolam Dr. Hauška, zobārstniecības klinikai Dental Art un zīmolam Magna B6. Pie mums šodien ciemos ir māmiņa, aizbildne un auģu mamma Elīna Bataraga. Liels tev paldies, ka tu atradi laiku, lai un tik vēlu laiku, šī ir man šķiet mūsu vēlākā saruna, ko mēs esam filmējuši, lai atnāk pie manas ciemos. Es tev jau aizkadrā teicu, ka tas, kā vispār es šķiet par tevi uzzināju, bija pavadot negulētās naktas ar meitiņu. Un man jāsaka liels paldies Gundegai Rozai par grāmatu Mammas zina vislabāk, kur tu biji viena no varonēm. Un tavs stāsts bija viens no tiem, kurā es ļoti iegrimu un kurš man ļoti, ļoti uzrunāja. Un es kaut kur diezgan ilgi jau domāju par to, ka es tev vēlos aicināt uz sarunu, bet man vienmēr ir jānobriest un jāsagaida tas īstais brīdis, un es sagaidīju šo brīdi, es tev uzrakstīju, bet tu man neatbildēji. Jā, jūs neredzēju. Tu kādu laiku man neatbildēji, bet tad tu man atbildēji, un tad es sapratu, ka jā, ka laikam šis brīdis ir iestājies mums abām. Tavā Instagram profilā ir rakstīts auģu ģimene bērniem ar smagiem funkcionāliem traucējumiem aizbildne. Pirms mēs iegrimstam šajā lielajā un, man gribas teikt, ne īpaši vieglajā un dažbrīd arī pat sarežģītajā tēmā, es gribēju nolasīt arī kādu citātu, kas varbūt aizvedīs mūs nedaudz atpakaļ laikā. Paliku stāvoklī, bet pēc 3 grūtniecības mēnešiem uzzināja diagnozi tukša augļa ola. Tas bija smags trieciens, bet es ātri tieku pāri grūtībām. Man dzīves filozofija ir tāda – visas grūtības ir mācības stunda. Ja ar mani notiek kas nelāgs, zinu, ka man bija kaut kas jāmaina savā dzīvē. Man ļoti patika šī tava atziņa, jo man šķiet, ka tas ir arī vērtīgi un tas ir tas, kā mums uz grūtībām noteikti ir jāskatās, bet nevienmēr mēs to spējam tā izdarīt. Kas tev palīdz tikt pāri grūtākiem dzīves momentiem? Es pat nevaru teikt, ka ir kaut kas konkrēts, kas man liek tikt tam pāri, bet laiks visu dara. Ja pagājuši gadu, ja mums notiktu šī saruna, es tev teiktu, šis ir briesmīgs laiks, ir tik daudz negatīvā noticis, un es esmu vīlusies tik daudz dažādos aspektos šajā dzīvē. Tad šodien es atkal varu paskatīties, teikt, paldies par šo pieredzi. Vienkārši ir jāpaiet laikam, ir jāieskatās sevī un nevar ļaut sev aizsēdēties upura lomā, nevar ļaut sev aizsēdēties sāpēs. Jā, mēs varam kaut kādu mirkli tur pačunčināties un teikt, cik viss ir slikti un dzīve ir tik netaisnīga, bet ir kaut kāds moments, kad ir jāpasaka pietiek un tagad es došos tālāk. Un kas tas ir, man nav nejausmas. Es domāju, vienkārši kaut kāds tāds iekšējs dzinulis iet uz priekšu. Un kas ir ļoti svarīgi, vienmēr uzrodas kāds cilvēks, kura vārdi vai nu caur podcastu, vai caur kaut kādu nopirktu lekciju, vai kāds uz cilvēks, kurš ir sastapts uz ielas. Vai caur grāmatu. Vai caur grāmatu. Tev pasaka to vienu teikumu, un tu sēdi ar to vienu teikumu tā, jā, tieši tā es arī turpmāk dzīvošu, un tieši šis teikums man bija ļoti, ļoti vajadzīgs šodien, lai es ietu tālāk. Kāpēc es vispār iesāku ar šo citātu, diezgan smago citātu, un kāpēc es vispār arī gribēju tev aicināt uz sarunu? Jo man šķiet, tu iemieso tādu milzīgu spēku, un man kaut kāds ar šo sarunu ļoti gribas atkodēt to tavu spēku formulu. Es nezinu, vai man tas izdosies, bet katrā gadījumā es ļoti, ļoti centīšos. Pēc pavisam neilga laika, kad bija noticis šis nevieglais notikums tavā dzīvē, gatavojoties mammas lomai, tev pieteicās arī Hanna. Jā. Tava meitiņa, kurai nu jau ir 9 gadi. 9 gadi. Un tavā Instagramā ir atrodams ieraksts. Nezinu, vai esmu to teikusi, bet tieši Hannas dēļ es pirms 10 gadiem mainīju savu skatu uz pasauli par visiem 100%. Ja tu tagad atskaties, kāda bija Elīna līdz Hannai un kā tas ir mainījies, kā šī transformēšanās ir notikusi? Patiesībā tas starposms starp to tukšu augļolu līdz Hannai, viņš bija tāds ļoti īpašs ar to, ka man pēkšņi
atvērās milzīga vēlme izlasīt visas pasaules grāmatas par garīgo attīstību, par domāšanu, kā tavas domas ietekmē to, kas tu esi, to, kur tu ej, to, kas tev notiek apkārt, un vispār kā tu pats radi savu vidi, savu apkārtni. Un kāda es biju pirms tam? Patiesībā man jau bija diezgan skaidra signāla pirms tam, ka man kaut ko vajag steidzami mainīt savā domāšanā. Ka es nevaru būt tāda pa gaisu, par apģērbu, nagiem, rāgiem, kā es tagad te strādāju tajā mirklī žurnālistikā, un man bija diezgan svarīgi vienkārši, lai ir tie klikšķi, lai mums ir statistika, lai mēs ejam uz priekšu, vai mums tur sanāk top ziņa pilsētā, vai nesanāk. Un tas bija par kaut ko āršķīgu, par kaut ko netik svarīgu, tas bija kaut kas tāds... Man likās, ka kā jau ļoti daudziem cilvēkiem no malas šķiet, ka viņi labāk zina, kā citam jādzīvo, kā citam jāredz, kā citam jārīkojas, ja, kādas ir pareizās reakcijas cilvēkiem, kādas ir nepareizās. Nu, tad augstprātības nots diezgan tāda klātesoša, ja, un arī, protams, tas vecums tāds, un nu, es teiktu, ka es vienkārši es nezinu, kā lai pasaka paldies tajai tukšai augļolai, es vienkārši nevaru noraksturot to savu milzīgo pateicību par šo notikumu, jo es biju tik gatava Hannai šeit. Es biju vienkārši, es uzzināju, ka esmu stāvoklī un man bija tāds, ok, super, ejam tālāk. Man bija absolūti mierīga grūtniecība. Es visu savas emocijas spēju novaldīt, es tik labi spēju salikt prioritātes. Man bija burtiski pirmajos mēnešos kaut kādas hormonālās vētras, kuras es vienkārši noķēru, apstādināju, pateicu, šitā nebūs. Būs citādāk, būs mierīgi, būs skaisti, būs tā kā vajag bērnam. Un man tas iedeva tādu spēku. Man tas iedeva neaprakstāmu spēku. The power of nurturing plants, stimulation for your skin. Because what keeps you healthy also makes you beautiful. Dr. Hauška. Es zinu, ka jums arī bija diezgan, man gribas teikt, tāda interesanta satikšanās ar Hannu. Es arī visu grūtniecības laiku, man bija paredzēts 21. aprīlis, man bija dakters iedalījis 21. aprīli, bet es kaut kā ļoti, ļoti vēlējos, lai man meitiņa ierodās ātrāk, un viņa ierodās divas nedēļas ātrāk, kas ir vēl pieļaujams un labi. Un es zinu, ka tavs domas spēks arī nostrādāja attiecībā uz tavām dzemdībām. Tu zini kā? Nē, mans domas spēks kāreiz nenostrādāja. Un tas ir viss par Hannas raksturu šobrīd. Es ļoti arī gribēju, lai viņa piedzimst ātrāk, pirms tās 40. Nedēļas. Es domāju, nu labi, tātad tu negribi dzimt pirms 40. Labi, dzimti 40. Un mēs sagaidām 40. Un nu, nekas nenotiek. Un es jau tāda dusmīga palieku pie sevis. Es domāju, tā, nē, nu šitā neies krastā. Nu, mēs nevaram 41. Gaidīt stimulāciju. Nu, tas nav tas, uz ko mēs ejam. Un nekādu pazīme, nekā nav, un tuvojas tā diena, ka tā kā mums vajadzētu iet uz slimnīcu iestāties, lai stimulētu dzemdības. Un es vienkārši tāda mīļā, nu lūdzu, nu tu saproti, nu taču nu, mums to nevajag. Mēs taču brīnišķīgi varam iztikt tā, kā mēs iepriekš runājām ar tevi. Ka mums varētu sākties dzemdības 7:00 un 4:00 varētu beigties. Un vienkārši mierīgi izdaram to, nu nevajag gaidīt to pirmdienu. Un viņa svētdiena, 7:02. Es atveru šitā acis un pirmā kontrakcija notiek. Un 3:35 viņa piedzima. Un faktiski tas viss ir par Hannu, tas ir par to, ka nederēs šitas te dari tā, dari šādi, vai nederēs nekādi ultimāti. Būs tikai lūdzu, tas ir svarīgi, mums ir jāvienojas, tev ir jāsaprot, ka nu, tas tiešām ir nozīmīgi. Tikai caur sarunām, caur cīņu pilnu vienošanos. Es gribēju šo kā reizi atsaukties, jo tu biji teikusi, šis process, kā noritēja grūtniecība un dzemdības, man deva galvenās vadlīnijas tam, kā audzināt bērnus, sarunājot, vienojoties, paskaidrojot. Man ļoti šis aizķērās, jo vecāki man šeit ļoti bieži aizmirst par to, ka ir jāsarunā, jāvienojas, ir jāpaskaidro, jo mums šķiet, ka tas mazais cilvēks vēl mūs iespējams nesaprot, un tāpēc mums nav ar viņu jāvienojās vai ar viņu jāsarunā. Jā, un es esmu pilnīgi pārliecināta pēc savas pieredzes, ka var vienoties jau vēderā,
ar pēc tam tālākos periodos. Protams, atkal nevajadzētu aizmirst, ka mēs visi esam tikai vecāki, mums visiem ik pa laikam aiziet ciet, ja, jo mēs nevaram varbūt kaut kā vienmēr savaldīt savas emocijas. Protams, ka es arī nevienmēr man sanāk vienoties ar bērniem, man arī dažreiz gribas pateikt, tu darīsi tā vai tu iesi tur, un tas vienmēr slikti beidzās. Un es joprojām nesaprotu, kāpēc es reizēm mēģinu šo paņēmienu, jo viņš vienkārši nestrādā. Tas vienkārši tā nedarbojas ne ar vienu bērnu manā ģimenē. Tā nākamā lielā tēma, kurai es gribu pievērsties, ir audžu ģimenes status, aizbildniecība. Ja es saprotu, tad tā bija tava ideja, un vai tu atceries, kāda bija tava vīra pirmā reakcija? Nu, mēs bijām ļoti jauni, man bija kaut kādi 18 gadi. Nu, mēs iepazināmies, tā kā man bija 18 gadi un viena diena. tā bija kaut kāda tāda random saruna, kad es viņam vienkārši teicu, tā starp citu, man bioloģisko bērnu nebūs. Tas ir fakts, kamēr Latvijā būs bērnam, tā vienkārši nebūs. Un es atceros, ka viņš uz mani tā dīvaini pasties, bet, nu, saproti, tas bija tas pirmais laiks, un nebanu mēs tajā brīdī domājām par ģimeni, ne par bērniem, un tas bija tāds, nu, labi, nu, okei. Okay. Mm-hmm. Pēc tam, protams, tālākos periodos bija tā, kad tā kā mēs jau sāka, es saku, tā starp citu, es to tiešām biju domājusi nopietni, un tad viņš tā kā jau sāka jau tā kā būt pārsteigts, vai es pat nevaru teikt, ne šokēts, bet tā kā jā, kā var tā domāt, tā kā no kurienes tā doma nāk, jo ja manā prātā šī doma ir visu, nu diezgan manu tādu lielu apzinātā vecuma daļu bijusi, tad priekš viņa tas bija kaut kāda pilnīgi jauna svaiga informācija, ne tas, ka viņš bija par vai pret, bet vienkārši kaut kas jauns ienāk, ja, kaut kāda jauna informācijas deva, un ko ar to iesākt, viņš īsti nesaprata. Bet bija kaut kāds posms, kad viņš man skaidri pateica, ka kamēr mums nebūs bioloģisko bērnu, tikmēr audžu bērnu arī nebūs. Tas bija vairāk atkal uz kaut kādu tādu stereotipizētu domāšanu vērsts, kad, nu, apmēram, sadzemdēsim kuplu prāvu bariņu savu bērnu, un tad mums ir tā opcija, tā kā doties dzīvē un darīt vēl papildus lietas, ja. Bet šobrīd jau ir pilnīgi skaidrs, ka nav nekādas nozīmes, vai tu dzemdē to bērnu. Ir neliela starpība, ja tur tāpat ir grūtniecība, dzemdības, kas ir priekš man personīgi tas bija ļoti skaists stāsts, un man ļoti žēl, ka man nav ar pārējiem bērniem šī stāsta. Bet tajā pašā laikā viss pārējais ir, nu, tā ir vienota ģimene, un kā bērns ienāk dzīvē. Nejaušību nav, jebkurā gadījumā neviens bērns nevar ienākt ģimenē netīšām, nejauši kaut kā tur. Visiem bērniem ir jābūt pie mums tieši tagad, tieši te un tieši šādā veidā. Es zinu, ka jūs esat izgājuši arī audžu ģimeņu kursus. Es godīgi atzīšos, ka es nezināju, ka tāda vispār ir. Vai tu vari nedaudz padalīties ar to struktūru un cik daudz noderīgi vispār ir šādos kursos? Tas bija ļoti sen, es vairs tik ļoti detalizēti, protams, neatceros. Bet tas svarīgākais laikam bija iedot nevis praktiskas zināšanas, bet iedot sajūtu par to, kas tevi sagaida. Bet ļoti savādi ir tas, ka katrs mūsu grupā uztvēr šo informāciju pilnīgi citādāk. Piemēram, bija meitene, kuras mamma jau 10 gadus ir audžu ģimene, un viņa ļoti skaidri zināja, kas īsti viņu sagaida. Un es atceros, ka mums kaut kādi kursi tur iet uz beigām, un mēs tādi iedvesmoti, tādi nutulītās, tur visu sliktāko stāstus mēs jau esam dzirdējuši, mēs ar to tiksim galā. Man bija tāda sajūta, un Sandrim arī, un mēs tā kā novienojamies, ka, nu jā, visu, ko mēs tur dzirdējām, tu tos piemērus, ja, kas ir dzīvē redzēti, kad mēs ar to varam tikt galā. Mēs zinām, kā rīkoties, kur meklēt palīdzību un tam līdzīgi. Un tā meitina tāds, viņa saka, es nezinu. Es īsti nesaprotu, kāpēc nepastāstīt, cik patiesībā būs grūti. Un es tāda, kā bija ļoti grūti, es naktīs negulēju pēc tā, ko es tur dzirdēju. Bet jā, iespējams, ka nav iespējams ietērpt vārdos to, kas tev reāli sagaida. Kā pateikt to, kā tu jutīsies, kad notiks kaut kas no miljonas lietām. Un ja tā viena lieta, kas notiek ar bērnu, var vienu pieaugušo ļoti smagi ietekmēt, viņš nespēs to pieņemt, tad citam var likties pilnīgs sīkums. Bet tieši kā tev tā puzle saliksies ar to konkrēto bērnu, kā viņa traumatismas sekas tieši uz tevīm, kā tu reaģēsi patiesībā uz šīm sekām, mēs neviens to nevaram paredzēt. Jo man arī daudz kas likās, ko es varēšu un ko es nevarēšu.
Piemēram, bija lietas, kuras man likās, nu, kad to es varēšu noteikti, un es saprotu, ka es to nevarēšu. Vai otrādāk, ja, kad tavā dzīvē ienāk kaut kādas situācijas, un nu, man bāc, es nekad mūžā to nebūtu iedomājusies, ka es varēšu kaut ko tādu darīt. Nekad. Un tad beigās tu tāds heisā hopsā paņem un izdari, jo vienkārši no variantu. Tu biji dalījusies arī, ka audžu vecāku kursos ir speciālisti, kur raksta ziņojumu kādu, kādus bērnus ieteicams ģimenē ievietot. Uh-huh. Piemēram, ne vairāk par vienu, nekādā gadījumā, ne mazu vai tieši otrādi. Uh-huh. Kā veidojas šis raksturojums? Un vai, ja es esmu saņēmusi raksturojumu, ka manā ģimenē nedrīkst ievietot vienu bērniņu vai mazu bērniņu, vai tad es tā kā nedrīkst pretendēt? Vai kā tas... Mums, diemžēl, nav vienotas sistēmas Latvijā. Ieteiksim, arī tiks uzrakstīts, ka šajā ģimenē nevajadzētu ievietot, piemēram, mazus bērnus, jo, teiksim, pēc kaut kādām turtiem apmācību procesā ir rodams, kad ģimenei ir diezgan liela nepatika pret maza bērna kaut kādām tur, nezinu, autiņu bisīšu jautājumiem, vai nepatika, varbūt negluži nepatika, bet tāda, nu, tas tiek uztverts kā kaut kas ļoti grūts, kaut kas ļoti nesaprotams, vai, piemēram, tieši pretēji, kad vecākam tu stāsti par kaut kādām pusaudžu vecuma īpatnībām, viņš vispār nav gatavs viņas akceptēt. Ja? Viņš vienkārši nav gatavs akceptēt kaut kādus jautājumus par seksualitāti, un viņam ir absolūta pretreakcija. Tad skaidrs, ka tu šādā ģimenē nevar ievietot jaunieti, kuram šis seksualitātes jautājums var būt aktuāls. Ja? Bet mums nav vienota sistēma, līdz ar to ir pieredzēti gadījumi, ko es esmu arī redzējusi, kad ir skaidrs, ka varbūt šajā audžu ģimenē nevajadzētu vairāk, nu, teiksim, tīri reālās kapacitātes dēļ, ja, nevajadzētu vairāk par diviem bērniem ievietot, bet uzvana cita bāriņties, kura par to nav informēta, un viņi vienkārši sarunā savā starpā, un tas notiek, un tad vietējā bāriņties vienkārši ir tāda, bet mēs taču teicām, ka nevajadzētu, bet nav vienotas sistēmas, kur ir kaut kas konkrēti noteikts vai ir kaut kādi ierobežojumi, tāpēc, nu, tas tā viss ir, daudz kas ir teorētiski. Bērnam vispār man šķiet ir tāda liela nezināma pasaule vismaz tiem cilvēkiem, kuri ar to nekad nav saskārušies. Kāda ir tava pieredze un cik vispār ir viegli kļūt par aizbildni vai iegūt audžu ģimenes statusu? Statusu, manuprāt, daudz saka, tas ir sarežģīti, ka tur kaut kādā birokrātijas uzskatu, ka ja cilvēkam ir grūtības iziet tādu ceļu, tad visticamāk, ka bērnu nevajag. Jo, ja tas kādam ir sarežģīti, tad jūs nenojaušat, kas jūs sagaida priekšā. Tāpēc, man liekas, ka pilnīgi normāls process. Es pat teiktu, ka varbūt viņš pat varētu būt grūtāks un sarežģītāks. Un nevis grūtuma dēļ, bet tieši vairāk dot informāciju, vairāk apmācību, vairāk kaut kādu tādu zināšanu. Līdz ar to es neteiktu, ka tas vispār ir kaut kādā mērā grūts process. Bet, kas attiecās uz bērnamiem, tad tādiem vienkārši nav jābūt mūsdienu sabiedrībā vispār. Tā man ir divi, nu, divi bērni bijuši no bērnamiem, un nu, tas kādā stāvoklī viņi pie manis atbrauc, es teiktu, ka tur ir tik daudz cilvēktiesību pārkāpumu, ka nevarētu nesaskaitīt. Tādā stāvoklī fiziskā, kādā viņi ierodas, kādā emocionālā stāvoklī viņi ierodas, cik ilgi viņi no tā attiet. Viktors bērnumā bija tikai 4 mēnešus, viņš pilnīgi tur degradējās, jo sarunās ar vecmāmu, tas, ko viņš mācēja uz gada vecumu, to pie manis ierodoties, pie mums ierodoties, viņš vairs nevarēja. Ja tā, tad viņš pie mums ieradās tāds maziņš, pusgadu vecs, patiesība, pusgadu vecuma attīstībā, bērns, kuram ir iedots tādas ašas kājas, viņš ātri skrien, netiek līdzi ar prātu, un nekādu emociju, tātad nokrīt, sasitās, ceļās, dodas tālāk, nekādu pieskārienu nedrīkst būt, nekādu atskatienu nedrīkst būt, ne paņemt rokās, ne samīļot, bet tad bija kaut kādas tādas raudāšanas, kuras es šobrīd tikai nojaušu, kas tas var būt, vienkārši sāk raudāt un raud 2, 3, 4 stundas no vietas, un kā jau es minēju, netiks ne pieskarties, ne mierināt, ne auklēt, ne runāt, neko, jo tad tas tracis paliek arvien lielāks. Šis ir pats sākums mūsu kopdzīvē. Šajās fotogrāfijās viņam vien pusotrs gads, bet šodien tevi nekas nav palicis līdz 7. Dzimšanas dienai. Nā prātā no šīs domas veidojas kosmiska viesuļvētra. Pastāst, kā jūs ģimenē vispār ienāca Viktors?
Es uzreiz gribu teikt, ka tad, kad mēs ieguvām statusu, mēs bijām tādi rozā brīļu nesātāji. Nu, cik Hannai uz to mirkli bija? 3,5. 3,5. Jā. Un, jā, mēs ļoti gaidījām, ka nu tagad būs, nu tagad mums, mēs nezināsim, kā atsisties no visiem piedāvājumiem, kas, protams, izrādījās, ka nav patiesība. Es pati zvanījos diezgan ilgi, lai atrastu kādu bērnu, bet visi bērni man tika raksturoti, kā nu, tas nebūs jums īstais. Pēc kā cilvēks pa telefonu var saprast, kad pilnīgi svešs cilvēks uzzina, vai tas man ir īstais vai neīstais, es nezinu. Un tad bija zvans no bāriņtiesas, kad mums te ir tāds puisītis, un viņš ir tik super puper un tik foršs un tā, bet nu, viņam ir 1,5 gads, un tas neietilpa tā kā tajā vecuma kategorijā, kuru mēs tā kā mums likās, ka mēs varētu iznest, nu tā, tieksim, spēt būt klātesoši kāda vecuma bērnam. Mums bija toreiz doma par 4-8 gadi un iespējams meitenīte, bet nu, tas tā vecuma kategorija tā kā 4-8. Un zvana, domāju, nu es jau mēnesi esmu zvanījusies apkārt, jā, nu, nu tā kā bērnu tā īsti neviens tev neskrīja pakaļ ar bērniem un nesaka, hei, te vai kādam steidzam mājas. Un zvanu vīram, es saku, klausies, nu zvana par tādu un tādu puisīnu, viņš saka, Elīna, nu, bet ko mēs gaidīsim? Ko tieši mēs gaidām? Mēs esam nolēmuši, ka mums vajag sniegt palīdzību kādam no bērniem. Kāda starpība? Lūk, šis konkrētais bērns šodien meklē mājas. Daram. Nu, tā mēs arī izlēmām. Tā viņš arī atbrauca pie mums. Ņemot vērā, ka viņam bija tikai 1,5 gadiņš, un daudzām, man liekas, audžu ģimenēm vispār aizbildņiem nodarbina šis konkrētais jautājums, kā un vai paziņot, ka mēs neesam tavi bioloģiskie vecāki. Kā jūsu mājās šis jautājums tika risināts, un kāda bija tā jūsu sākotnējā nostāja, jo skaidrs, ka pēc gadiem viņš neatcerās vairs to iespējams ienākšanu ģimenē. Es esmu pilnīgi kategoriski pret to, ka no bērna tiek slēpti šādi fakti. Es uzskatu, ka tā ir viena no lielā... Jau tas, kas ar viņu noticis, ir pietiekami traumatiski, bet tas, ka viņa līdzcilvēki nav ar viņu atklāti, manuprāt, tas vienkārši nav godīgi. Es saprotu, jā, mums nāk līdz tas padomju laika, kaut kāda tā domāšana par to, ka tas ir bērna interesēs. Tas nav bērna interesēs. Bērna interesēs ir dzīvot ar šo savu pasauli kā normālu. Kad šāda pasaule ir normāla, tad tajā nav nekā... Vienkārši, nu, ir dažādi formāti, kā cilvēks dzīvo, kā viņš aug. Un šis ir vienkārši viens no mums... Atbildēt par šo jautājumu ļoti sarežģīti, jo mēs nevienā mirklī neesam vispār šo faktu slēpuši. Vienmēr visi bērni par to ir atklāti runājuši, uzdevuši savus jautājumus. Un mums tas jautājums aktualizējās ik pa laikam, un Viktoram ir jautājumi par vecākiem. Un, protams, mēs arī nu, mēs esam ļoti ciešā kontaktā ar viņa bioloģisko vecmam un ar viņa bioloģiskajām māsām. Līdz ar to, ar viņiem, jā, mēs braucam ir, ciemos. Ir atļauts, un, jā, viņi pie mums, mēs pie viņiem. Un, nu, viņš dievina savu babu un savas māsas, un tas ir, nu, vienkārši tā ir mūsu realitāte. Tā vienkārši ir. Atskatoties savu pagātni, man šķiet, ka visa mana dzīve bija kā skola, kur apguva to, kas man būs nepieciešams, lai audzinātu bērnus. Vispirms Hannu, ar ko es tik galā teicam, pēc tam ar Viktoru, ar kuru es tik galā ar grūtībām, bet tomēr tiku, un visbeidzot ar mūsu audžmeitu, kas ir mans virsuzdevums šajā dzīves posmā. Manuprāt, pieņemt bērniņu ir ļoti liels lēmums. Protams, ļoti uzteicams, es abrīnoju tevi, bet pieņemt bērniņu ar smagiem funkcionāliem traucējumiem, tas ir vēl lielāks lēmums. Kā audžmeitiņa ienāca jūsu ģimenē? Ar ko mēs domājam, es atkal nesaprotu, jo tas bija par agru vispār otram uzņemtajam bērnam. Cik Viktoram uz to mirkli bija? Viņam vēl nebija 2 gadi, tas bija burtiski pāris mēneši, jā, kad mēs jau sapratām, ka tā kā mēs varētu uzņemt vēl vienu bērnu. Un decembrī, jā, viņa arī ienāca mūsu ģimenē, tātad, ja jūlijā sākumā Viktors pie mums ieradās, tad audžmeita ieradās decembrī 2020.
otrajā. Lūk, un tas bija par agru, pēc būtības, jo mēs vēl nebijām apraduši ar Viktoru, Viktors nebija apradis ar mums. Es teiktu, ka tas bija par agru, bet tās, zini, ir tā kā Trūmena šovā. Ka tev reizēm kaut kā viss tevi ved uz kaut kurieni un kaut kā soli pa solim un viens tev kaut ko pasaka. Un es uzskatu, ka šīs visas lietas ir notikušas kā Trūmena šovā. Līdz ar to es tā kā pieņemu, ka vienkārši tam vajadzēja tieši tā notikt. No teorijas tur bija pie kā piesieties, bet dzīve ir dzīve, tā mums notika. Un sākums ar viņu bija ļoti grūts. Nevar teikt, ka šodien baigi viegli, jā. Bet, teiksim, tas pats sākums bija ļoti sarežģīts, jo viņa bija... Bet tad, bija... kad viņa, piedod, kas tev pārtrauc, tad, kad viņa pie jums ieradās, jūs, kad jūs pieņemāt šo lēmumu viņu pieņemt, vai jūs jau zinājāt par to, ka viņai ir šie smagie funkcionālie traucējumi? Tā tad es saņēmu viņas diagnozes. Es sēdēju dīvānā un es lasīju viņas Sandrim. Es saku, mēs ar to netiksim galā. Es saku, kāpēc tev tā liekas? Es saku, un manuprāt, tas ir par daudz priekš mums. Es saku, bet ko mēs atkal gaidīsim? Tu taču saproti, ka tieši tam bērnam šodien vajag mājas. Tieši viņai šodien vajag ģimeni. Ar ko viņa ir sliktāka par citiem bērniem? Kāpēc diagnoze liedz ieraudzīt to, ka šim bērnam vajag to pašu, ko visiem pārējiem? Un es tā kā viņam piekrītu un piekritu. Un tad es domāju, nē, nu tiešām, kāpēc bērns ar diagnozēm ir pelnījis mazāku iespēju nekā citi bērni. Un tad mēs teicām jā. Un bija tāda situācija, ka es braucu pie tāda, nesaukšu vārdu uzvārdu, bet pie ļoti tāda vieda cilvēka Latvijā. Un es jums stāstu šo situāciju, es saku, klausies, mēs esam izlēmuši, ka mēs ņemsim bērnu ar īpašām vajadzībām, ko tu vari rekomendēt, ko tu vari ieteikt. Un viņš tāds uz manis es, viņš saka, ja tu būtu mana meita, es tev aizliegtu to darīt. Un es uz viņu skatos, un es nesaprotu, jo tu, es domāju, tu taču esi vietas cilvēks, nu kā tu vari aizliegt, nu tā kā kaut ko tādu pateikt. Un viņš saka, es tev tiešām ar tīru un īstu mīlestību saku, tev šo nevajadzētu darīt. Viens bērns ar īpašām vajadzībām vai pieci veseli bērni. Kam tu dod iespēju? Un tagad atskatoties, es saprotu teorētiski, jā, tik daudz enerģijas, cik mēs esam vienā šajā bērnā ieguldījuši, mēs tiešām varētu ieguldīt vairākos bērnos, bet šis viens bērns ir pelnījis, kad piecu bērnu enerģiju ieguld arī viņā. Viņa arī ir pelnījusi būt ģimenē, viņa arī ir pelnījusi, ka par viņu rūpējas, viņa arī ir pelnījusi, ka viņu mīl, neatkarīgi no tā, cik tas ir grūti. Lūk. Video aprakstā atradīs saiti, klikšķinu uz tās un ar kodu MAGNE iegādājies MAGNE B6 FAST un MAGNE B6 SLEEP ar 10% atlaidi. Es te daudz lasu, bet man vienkārši gribas uzburt aptuveni to ainu un likt cilvēkiem saprast vispār, ko jūs esat piedzīvojuši un pieredzējuši. Jūs ar vīri kādā intervijā arī dalījāties. Ja viņa būtu palikusi bērnamā, visdrīzāk jau pēc pāris gadiem būtu ratiņkrēslā. Viņas kājas nepanestu svaru. Viņa nelietot brīles un redz, ka meitai ir ļoti kritiskā stāvoklī, kļūtu vēl sliktāk. Ikdienā viņai tur brīles netika dots. Ārsts bērnam ar ļoti sliktu redzi bija noteicis, ka tās jālietot tikai mācoties. Visticamāk tādēļ, lai viņa tās nesabojātu. Ortos stāvēja plauktiņā, viņai nepatika tās nēsāt, tās nevarēja uzvilkt, jo nederēja. Bērns neprat turēt zobbirstu, skatīties spogulī un ķemmēt matus. Vai arī uzliek brilles un visu dienu dzīvo ar atlocītu ausi. Tas ir ļoti sāpīgi prasu, vai tev nesāp. Viņa atbild, ka sāp. Tad kāpēc neko nedari, jo nav pierasts par sevi rūpēties? Tu dalījies arī, ka vēl pēc 8 mēnešiem, ko viņa bija pie jums nodzīvojusi, viņa turpināja prasīt, vai drīkst padzerties, vai drīkst apmeklēt labierīcības.
Un tad, kad viņi pie jums ieradās, cik viņai uz to mirkli bija? 8 gadi. 8 gadi. Kā ir mainījies viņas progress uz šo mirkli? Jo es saprotu, ka viņa ar jums jau ir 5 gadi šobrīd. Pilni. Es vispār to visu biju aizmirsis jau, jo smadzenes kaut kā izslēdz to informāciju ārā. Tā, jāsāk domāt. Tātad, ja runā par tādām elementārām higiēnas lietām, tad viņa, protams, viņas ir apgūsi. Viņas viņai ļoti grūti nāca. Es domāju, ka cilvēki pat nevar iedomāties, cik grūti ir, ja bērnam 8 gadus nav bijusi iespēja mācīties ķemmēt matus, cik ļoti, ļoti grūti to ir iemācīties 8 gadu vecumā. Bet viņi to ir izdarījis, viņi šobrīd to dara diezgan ar labām kustībām, diezgan brīvām kustībām, bet jebkurā gadījumā tas viņai noteikti sanāk grūtāk nekā tipiskajiem bērniem. Un tas attiecās faktiski uz visu, jeb kas, ko viņa dara, tomēr viņai ir sarežģītāk nekā tipiskajam bērnam. Es mēģinu atcerēties, jo es tiešām biju piemirsusi par to pašu sākumu. Viņa noteikti vairs neprasa, vai iet kaut kur, vai kaut ko darīt. Viņa paprasīs, vai viņa var iet ārā. Jo tad es viņai varu iedot atbilstošu laikapstākļiem atbilstošu apģērbu, ko viņa pati nesapratīs, kādu, viņa nesapratīs, kāda ir laikapstākļi un ko vilkt šodien, jā. Viņa ies tagad, pieņemsim, pavasarī, viņa staigās ar ziemas jaku ārā tikai līdz brīdim, kamēr es pateikšu, dargā, šobrīd ir vasara vai pavasaris, mēs velkam plānākas drēbes, tad viņa bez apstājas nesās tās drēbes, kuras viņa esmu pateikusi. Līdz es atkal viņa pateikšu, tagad ir vasara, tagad mēs šitā vairs nedaram. Un, viņa ir daudz brīvāka, protams, viņa arī mācās manipulēt ar cilvēkiem no jauna, jo viņa to darīja savā veidā, tad, kad viņa tikko pie mums ieradusies no bērnama, viņa to darīja tajā bērnama ritmā, respektīvi, tieši vakardien bija tāda situācija, ka viņa grib no mani dabūt našķi. Viņa stāv un viņa tāda nāk pie manis un viņa tā kā, viņa skatās uz manīm, es varu paņemt? Es saku, jā. Un es domāju, paldies Dievam, jo tas, ko viņa darīja tipiski, viņa atnāca, viņa apķēra, es tevi ļoti, ļoti, ļoti mīlu. Un kādu laiku man bija tāds, es arī tevi ļoti, ļoti mīlu. Un tad viņa saka, vai starp citu es drīkstu paņemt to. Un tas nav par mīlestību, tas ir par to, ka es tevi izdabāju, es mēģinu tevi izpatikt, lai dabūtu savu, ja? Un tā kā bija tās viņas izdzīvošanas taktikas, kā viņa mēģināja izdzīvot. Un tad vakar es tieši noķēru to momentu, ka viņa skrien pie manī, viņa tā uz manī paskatās, un viņa tikai paprasīja par to, ko viņa grib. Pats, tas ir noticis. Tā kā jau ir pagājuši 5 gadi, gandrīz ar pusi, jā. Tādas lietas mums lēnām nāk, un viņas notiek, un kaut kur tā manipulācija vēl izlien. Tāda, manipulācija varbūt ļoti skarbi skan, bet tas nav tādā ļaunā, ar tādu ļaunu domu, bet tas ir ar to, ka viņa ir dzīvojusi tādā izdzīvošanas formātā, un viņai vajadzēja atrast savu formu, kā no aprūpētājiem dabūt visu, ko viņai vajag. Ja viņai vajag iziet pastaigāties, kā viņa nomanipulēs, ja viņa gribēs, kā viņa nomanipulēs, ja viņa gribēs paspēlēties vai ilgāk neiet gulēt, viņai ir savas manipulācijas, sava taktika. Un šī taktika, viņa tika izmantot arī uz mums, kas mani ļoti trigeroja, tas man bija tik grūti panesams, jo tu saproti, ka ar tevi visu laiku spēlē tādas kaķa peles spēles mājās. Un tu saki, nedari šādi, bet tu saproti, ka tur tas ir tik ļoti iekšā, tik dziļi tajā bērnā, ka, protams, viņa nevar vienā momentā izlemt un pārtraukt tā darīt. Arī intelektuālās spējas ir ierobežotas un ar to tas vēl apgrūtina to progresu, bet tomēr tas progress notiek, lēnām viņš ir jā. Un īstenībā viena tāda fantastiska lieta, kas viņai ir, ja mēs runājam par viņas attīstību, ja sākumā viņa tiešām, viņai tur bija, es pat neteiktu vairs šobrīd no šīs dienas skatiena, ka tur bija pāris gadi līdz ratiņkrēslam, tur bija ļoti maz līdz ratiņkrēslam, jo mēs līdz operācijai, kas mums notika nepilnu gadu vēlāk, viņa staigāja ļoti knapi. Ja, tur vairs tiešām nekas daudz nebija palicis līdz tam, ka viņa vairs nevarētu pastaigāt. Un, vai arī viņa nesavainotu sevi kaut kā ļoti smagi staigājot. Un
Jā, viņai tika veikts operācijas. Pirmā operācija bija ļoti neveiksmīga, viņai nācās amputēt daļu pēdas, tāpēc mums nācās taisīt vēl pāris pēcoperācijas. Un te ir tā daļa, kuras arī minēja, kad man nācās darīt tās lietas, kuras es nekad mūžā nebūtu domājis, ka es varētu darīt. Nekad mūžā es nebūtu iedomājusies, ka man vajadzētu veikt tās medicīniskās manipulācijas, kuras es veicu. Un pirmajā reizē, kad man to vajadzēja darīt, es pirmo reizi mūžā sajūtu, šitā cilvēki ģipst, okay, ja? Jo tas ir tik smagi bija. Ja? Bet pēc tam tas ir tāds ieiet un ir kaut kas, ko es nekad nebiju domājis, ka es varētu izdarīt. Ja? Kas tev vispār ir bijis visgrūtākais uzņemot bērniņu ar īpašām vajadzībām? Es pati. Tam bērnam jau nav nevainas, saproti. Problēma ir tajā, ka man kaut kas ir grūti, ka mana uztvere ir tieši šāda, ka es redzu pasauli šādi. Viņa ir fantastiska, viņa ir tik daudz brīnišķīgu īpašību. Tā kā viņa māk priecāties par dzīvi, nu, reti, kurš tā varētu priecāties, ja? Bet man ir grūti ar viņu. Un kāpēc man ir grūti ar viņu? Nu, tāpēc, ka mani ir grūti. Man. Es tieši gribēju nolasīt, jo man ļoti, ļoti aizķērās, kā tu teici, ja vecāki izlems, ka viņu bērns ir normāls sabiedrības loceklis, viņš par tādu arī kļūs. Neraugoties uz mūsu audžmeitas neskaitāmajām diagnozēm, cilvēki ļoti atsaucīgi, laipni, iecietīgi. Esmu pilnīgi pārliecināta, ka mūsu audžmeita būs patstāvīgs cilvēks. Mums, protams, ar to būs jāapstrādā, bet vissmagākais darbs būs viņai pašai jāapgūst nokavētais. Vai tev nešķiet, ka dažkārt tā sabiedrības uzliktā kaut kāda stigma attiecībā uz cilvēkiem, bērniņiem, rīpšām vajadzībām drīz ir lielāka par to pašu diagnozi? Pirmkārt, es uzreiz gribu pateikt par to tekstu, kas bija ļoti lielā nolieguma fāzē. Es pat nezinu, no kurienes ir šis citāts, bet es biju ļoti lielā nolieguma fāzē, jo ir pilnīgi skaidrs, ka viņi nebūs patstāvīgi dzīvojošs cilvēks. Bet jā, stigma ir milzīga, un es varu to minēt, piemēram, tādā kontekstā, ka tad, kad mēs mēģinājām un es gāju to darīju visu, tā kā mēs centāmies viņu ievietot no speciālās skolas, pārvietot uz tipisko vispār izglītojošo skolu. Ja? Un, nu, neviens mūs negaidīja, un iekļaujošās izglītības centra vadītāji varēja izteikt tādus tekstus, kā viņa traucēs visiem. Un es saku, nē, viņa netraucēs, viņa ar viņu var vienoties, ka viņa netraucē. Nē, bet jūs nesaprotat, uz viņu skatīsies visi. Tātad, pieņemsim, teātri izrādē. Cilvēki uz viņu skatīsies, viņa tādā veidā viņiem traucēs, ka viņa piesaista uzmanību. Un es, un man likās, nu, tā kā, vai ar mani kaut kas nav kārtībā, vai tomēr ar cilvēkiem apkārt kaut kas nav kārtībā, jā. Kā mēs varam uztvert, jo, piemēram, maniem bērniem, vispār cilvēki ar īpašām vajadzībām ir tā kā pilnīga norma. Viņi nepamanīs, neizcels viņus, jā, bet ja mēs dzīvojam sabiedrībā, kur cilvēkiem, kuriem vajadzētu rūpēties par iekļaujošo izglītību, ir šādi stereotipi, un viņi par ko nevēlas, lai bērns ar īpašām vajadzībām mācas vispār izglītojošajā skolā, parastajā klasē, tad mēs esam tur, kur mēs esam. Vēl projām ir ļoti daudz vecāku raudz un bērns ar īpašām vajadzībām, un viņi nezin, piemēram, tādu sistēmu. Kad es paņemu iesniegumu, es uzrakstu, ka mans bērns ar kaut vai smagāko mācību kodu, mēs aizienu, noliekam iesniegumu izglītības iestādē uz galda, pagriežamies un dodamies projām. Un nevienam nav tiesības pateikt, ka tas bērns te nemācīsies. Tai skolai un tiem pedagogiem un direktoram ir pienākums radīt to vidi, kurā šis bērns būs iekļauts izglītības sistēmā. Mēs aizkadrā nedaudz runājām, ka viņa šobrīd mācās nu jau 7. Klasē, un ka viņai ir asistents. Jā. Tas tiek iedalīts no skolas, izglītības ministrija, to kā tas notiek, kā šis cilvēks tiek sameklēts un nozīmēts. Tam ir vēl viens stāsts, kā tam vajadzētu notikt un kā mēģina nomanipulēt, lai to dara vecāki. Šobrīd vispār viss akcents tiek likts uz to, ka vecākiem ir jāatrod šo asistentu. Arī ar mani šādi mēģinājumi bija, kad zvana un saka, jums ir jāatrod bērnam asistentu. Es tā, aha, jā, es nolieku klausu un pēc jūs domāju, nu varbūt vēl kādu pedagogu man ir jāatrod jums skolā, jo tā nav mana atbildības zona.
man ir mani kā vecāka pienākumi, izglītības sistēma ir savi pienākumi. Es, protams, saprotu, ka izglītības sistēma tiešām nav sagatavota bērniem, īpašo vajadzību bērniem. Jā, un te es teiktu, ka drīzāk ir tad jāiet pedagogiem un jācīnās par to, lai visiem bērniem būtu vienāds iespējas mācīties. Nu, vecāki to jau ir darījuši. Nu, mēs redzam, kāds ir iznākums, nu, tāds, kāds viņš ir šobrīd. Tik un tā katra izglītības iestāde dara, kā viņa faktiski redz. Un, ja vecāks nezin savas tiesības un savu bērnu tiesības, tad viņš arī ļaujas šeit plūsmai. Bet mūsu audžumētas skolā šobrīd īstenībā ir nodrošināta diezgan laba sistēma. Ja sākumā es redzēju, ka gan pirmā skolas direktora, gan otra skolas direktora, ka, protams, bija tas apjukums, jo ir tā nērtība, ir ļoti daudz jautājumu. Tāpat ir neskaidrīgi, kur tad atrast asistentu, jo asistentam ir ļoti slikti darba noteikumi, ja viņam nav ne sociālo garantiju, tā tad, ja viņas mūsu audžmētas slimo, tad asistents sēž mājās un saņem precīzi neko. Ja, vai ja asistents saslimst, arī tad viņam nekas nepienākas un tam līdzīgi. Un, ja mēs nerunājot, ka arī pats atalgojums nav īpaši augsts, līdz ar to atrast tādu cilvēku, kuram uzticēt savu bērnu un zināt, ka viņš būs drošībā un ar viņu būs kārtībā. Un skolas direktoram ir svarīgi zināt, ka tas bērns būs pieskatīts un aprūpēts un ar viņu viss būs kārtībā, ja, jo direktors ir pirmais, kurš nes šo atbildību. Mm. Protams, ka tas ir ļoti sarežģīti un kā to sistēmu iedarbināt, es nezinu. Un šobrīd es esmu arī atgājis no šī jautājuma, jo es neredzu, kā tas viss vēl joprojām nav sācis darboties. Bet, ja asistents saslimst, tad tava audžmeita nedodas uz skolu? Te ir atkal jāsaka paldies mūsu skolai tieši un mūsu skolas vadībai, jo tad, kad asistente, es nezinu, kāda iemesla dēļ viņa neapmeklē, reizēm nevar ierasties, tad viss tiek noorganizēts caur sociālo pedagogu, caur citiem pedagogiem, tur tas viss notiek. Paldies Dievam, bez tā, ka mums ir jāuzņemās to rūpi, jo tas ir visai pagrūti. Pagrūti ir arī tas, kad bērnam jau ir 13 gadi, viņš mācās 7. Klasē, mums viņu katru dienu ir jāizved un jāatstāja pie skolas konkrētā laikā, un tie laiki mainās, jo kādreiz ir tur pirmā stunda agrā, un katru reizi mums ir jāskatās un jābūt tajā laikā pakaļ. Ja, tas nav tā kā tur ar Hannu un Viktoru, kad nu, tur viņiem kaut kad tur beidzas skola, viņi tur vēl kaut ko padarbojās pa skolu pēcstundās, un tad mēs tā atbraucam, tad, kad viņi grib vai mums ir iespēja. Ja, tur mums ir viss pēc laika, un tas ir visai sarežģīti. Nu, menedžējums un īpaši tā nav tikai pirmā klase vai tikai otrā klase, tā ir jau 7. Klase, un visus, nu, tā ir tāda. Tad, kad tu sāc apzināties, ka tas tā būs gadiem ilgi, ka tev vajadzēs gadiem ilgi vienā laikā būt katru dienu pakaļ, katru dienu aizvest un tādā veidā dzīvot. Skaidrs, ka mīlestība nerodas vienā dienā, vai tu atceries to mirkli, ka tu saprati, ka šie ir tavi bērni un tu nevienam viņus neandosi? Hmm. Tā pavisam konkrēti, nē. Jo tas ir kaut kas, kas rodas savā ziņā lēni. Jā, jo ar Viktoru, piemēram, man bija diezgan tāda skaidra vīzija, kā tas viss notiks. Mēs ar vīru bijām apņēmības pilni, ka tātad mēs uzņemam bērnu, kuru mēs šobrīd, mēs daram visu priekš viņa attīstības, un kādu dienu viņš tiek adaptēts. Tas bija tāds ļoti skaidrs, ka mēs ļoti apzināti ejam tieši uz to audžu ģimenes funkciju, būt pagaidu mājām, kuras palīdz bērnam augt un plaukt un nu, iet plašumā, un tad viņš atrod savu to patstāvīgo ģimeni. Bet dzīve ir dzīve, un ar Viktoru bija tā, ka mēs sapratām, ka viņa vecmama nepieļaus, ka viņš aiziet adopcijā. Un viņi bija gatavi viņu ņemt pie sevīm, jo viņi kaut kādu periodu veselības dēļ nevarēja, un tad viņi tā kā daudz mums sakārtoja savu veselību un bija gatavi viņu ņemt atpakaļ. Un mēs sapratām, ka tā nebūs īsti laba doma, jo tas ir vecāka gadagājuma cilvēks ar savām veselības grūtībām. Un māsas teica, nekas, mēs izaugsim, mēs audzināsim, un arī tas man nelikās okay, jo viņas arī ir pelnījušas savu dzīvi, nevis audzināt brāli. Nu, tomēr bērniem ir
jāizdzīvo savu dzīvi, ja, savu bērnību tieši tā un savu jaunību. Un tad mēs tā kā sēdējām ar vīru un runājām, nu ko daram? Un saka, nu adopcija nenotiek. Saka, nu, bet es uzskatu, ka vislabāk būtu, ja viņš paliek pie mums. Kaut kā mēs to mirkli to aizbraucām, aprunājāmies ar bāriņtiesu, vienojāmies ar vecmām, ar māsām, nu, ka šī varētu būt tā versija, kā mēs varētu tālāk dzīvot. Un pēc tam kaut kāds moments pienāca, ka es piesaudomāju, ko es vispār domāju, kāda adopcija? Kāda adopcija? Kā es to vispār varu iedomāt? Es nevienam kaķēnu nevaru atdot. Kā tieši es biju iztēlojusies, ka es varētu atdot savu bērnu kādam? Bet vienkārši, tu zini, man bija tā kā kurs. Mēs ejam uz mērķi, ja? Un es nebiju sev uzdevusi jautājumu, kā es patiesībā par to jūtos. Un tad, kad es attapos, man bija tāds... Nē, un nekad. Nē, un nekad. Ar audžmeitu man bija diezgan... Man arī bija tā, nu, kā jau es teicu, man bija tas noliegums, kad viņa kaut kad tur izvesaļosies, kaut kad viņai tūlītās viss būs super puper, ja? Kad izrādīsies, ka neviena diagnoze neapstiprinās un tam līdzīgi, ja? Un tad man arī bija tāds, tā kā viens brīdis, nu nekas, mēs viņu savadīsim kārtībā, un tad viņi varēs iet adopcijā. Un tad, kad es kaut cik sāku apzināties, ka tomēr tas tā nebūs, man ir viens stiprāk sāk arī rasties sajūta, ka es vairs nevaru viņu aizlaist prom no mūsu ģimenes, jo viņa beidzot ir iegūsi ģimeni. Tā kā man, protams, nav nejausmas, kas ir noticis pirmajos viņas četros gados, kad viņa bija savā bioloģiskajā ģimenē, bet viņas atmiņas, ko viņa man spēja pastāstīt tajā brīdī, nu, ir diezgan kritiskas. Nu, tādas smagas, es domāju. Un vienā momentā tu saproti, ka šādu bērnu ir ļoti liels risks vispār nodot tālāk, jo reti kurš viņu saprastu. Vienkārši viņas būtību. Un es nevaru teikt, ka es pēc viņu baigi labi saprotu, ja? Bet toties es ļoti labi apzinos, ka viņa ir... brīnišķīga māsa, gan Viktoram, gan Hannai. Un ka viņi ir tāda trijotne, ka pirmkārt mēs nedrīkstam nekad to nodarīt, ļaut viņai aiziet projām dēļ viņiem trījiem, jo tas, kas notiek viņu starpā, nu, tas ir kaut kas prātam netverams. Es neesmu dzīvē redzējis tādas māsas un brāļus, tā kā viņi ir. Un ar visādiem krīzes momentiem, ja, piemēram, šobrīd Viktoram ir krīze attiecībās ar audžmeitu. Ar viņa audžu māsu, kā lai to nosauc. Vārdu mēs neteiksim, jā. Jā, mēs varam pieteikt, ka tu nedrīkst izpaust viņas vārdu, un tāpēc mēs visu laiku viņu uzrunājam kā audžu meitu. Pirms tam man šķita, ka es sevi pazīstu, ka es zinu, ka bērnu audzināšanā esmu stipra kā Hulks. Man šķita, ka nav nekā, ko es nevaru. Domāju, ka vienīgais jautājums, kas būs jāatrisina, cik ātri es iemīlēšu šos bērnus. Man būtība ir tāda, ka manās acīs parādās sirsniņas satiekot teik vienu bērnu, un jo lielāka radziņa, jo labāk. Praksē viss izrādījās absolūti citādi. Kas bija tas, ar ko tu nebija rēķinājusies, uzņemot savās mājās bērniņus, kas nav tavu bioloģiskie bērni? Es nebija iedomājusies, ka es nevarēšu iemīlēt, un es savu to ļoti ilgi nevarēju piedot. Nu, tā kā man likās, ka es vienkārši esmu monstrs. Nu, kā tā var? Jo tu skaties, bērnam nav nevainas. Ar viņu viss ir kārtībā. Jā, viņam ir tur tās kaut kādi tur uzvedības traucējumi, jā, tur. Bet es to neuzskatu par kaut kādu grandiozu problēmu. Tas ir kaut kas ir loģiski radies un ar ko kaut kad mēs kādā laika periodā tiksim galā vai iemācīsimies sadzīvot. Un tad es pēkšņi attopos, nu, kad es nejūtu. Un es nejūtu, un es vēl joprojām nejūtu, un man sāk rasties jautājumu, kas es esmu, un kā es tā varu, un kāpēc es nevaru iemīlēt, ja. Un, nu, šis ir kaut kas tāds, jā, un tajā pašā laikā, piemēram, es arī, vēl viens liels jautājums ir, kā ir, ka tu iemīli no pirmās sekundes, un tev liekas, ka tas ir uz savējais, un tu pēkšņi saproti, ka tevi nemīli, un ka tevi, nu, pret tevi izjūt ļoti naidīgas jūtas. Līdz ar to, es teiktu, ka tie ir tādi mani attiecībā uz mīlestību lielākie pārsteigumi, ka var arī šādi nostāties dzīvē šis te mīlestības jautājums. Tu ļoti interesantam aspektam pieskāries nu pat, jo gatavojoties šai sarunai, es ļoti daudz domāju par to, kāda bija galvenā tava motivācija un kur tu radi spēku. Un kā tu jūties mirklī pirms, un kā tu jūties mirklī, kad šie bērniņi ienāca jūsu ģimenē. Bet tad es vienā mirklī sapratu, ka es
galīgi un nemaz nedomāju par to, kā šie bērniņi jutās ienākot jūsu ģimenē un piedzīvojot visu to, ko viņi ir piedzīvojuši līdz un ko viņi turpina piedzīvot, atrodoties arī šķietam mīlošā ģimenē, bet tā ir sveša. Precīzi. Mūsu ģimenē ienākušiem puisēnam vajadzēja ilgu laiku, lai mūs pieņemtu. Pirmo reizi es tādu patiesu mīlestību un ilgas pēc manas ieraudzīja pēc 10 mēnešiem. Viņš mūsu ģimenē ienāca 1,5 gadu vecumā. Varētu jau šķist, ka tāds mazulīts spējas uzreiz iemīlēt cilvēkus, kur nemitīgi ir blakus, atbalsta, mīļo, jo viņam taču neviena cita nav. Bet viņš ir tikai cilvēks, un reizēm arī ar laiku nepietiek, lai rastos mīlestība. Kāda ir tava pieredze par šo un kas tev visvairāk pārsteidz un vai šis bija tas aspekts, par kuru tu arī nebija aizdomājusies līdz? Ka viņam arī būs pie jums jāpierod, ka viņam arī būs jāatrod tā vieta savā sirdī, neskatoties to, cik labi jūs pret viņu izturēsities? Nu, tas ir tas, ko es teicu par tām rozā brillēm, ka mums ir... Rozā brilles bija ļoti izteikts pašā sākumā, un pēc tam periodiski uzradās, faktiski ar katru bērnu. Ar katru bērnu jauns brilļu komplekts tiek izsniegts. Ja? Jā, bērni, tāds mans novērojums, jo lielāks vecums, tātad jo arī vairāk bērns ir sastapies ar tādu nodevību, ar nemīlestību, un jo vairāk viņš ir sastapies ar to, jo viņš mazāk tic, ka viņam vispār kāds viņu spēja iemīlēt. Un skaidrs, ka pieņemsim tajā brīdī, kad ģimenē ienāk 16 gadus vecs bērns, jaunietis vai jauniete, mūsu gadījumā tā bija jauniete, kura ir daudzas reizes izjutusi to nemīlestību. Jums kādu laiku bija arī auģa meita, jā, 16 gadu vecumā, kur ienāca pie mums esot grūtniecības 6. mēnesī un... Pie mums piedzima bērniņš, un tad mēs nodzīvojām 1,5 gadu kopā līdz viņas pilngadībai. Un jā, es domāju, ka es dzīvoju ļoti ilgi tādās rozā brillēs par to, cik kad tas, ka es tik ātri viņu spēju pieņemt un iemīlēt, un ka tā tas ir, un super, un mums te viss baigi forši notiek. Un laikam es tikai tagad apzinos, cik ļoti grūti ir, kad tu 16 gados ienāc, un kāds te dzīvo un stāsta, kad es tevi mīlu, un te viss notiek, un te redzi šitā, un viņi skatās, nu tā nevar būt. Nu tā nevar būt. Es redzēju, ka viņi sākumā tā kā pieņēma to visu, un tad palika arvien grūtāk, jo ilgāk tas laiks gāja, jo grūtāk bija tam turpināt ticēt, ka tā var būt. Un arī tas, kad diezgan sarežģīti ir tik strauji mainīt dzīves vidi, jo no tāda ierastā aiziet uz kaut ko pilnīgi kardināli citu, un es sevi ieliku tādā amplua, nē, bet sevi ieliku savā prātā, es izdomāju tādu situāciju, kā būtu, ja man kāds teiktu, Elīna, hei, pie Karalienes Elza, bet es Bekingamas pilī ir riktīgi forši, tur viss notiek, tur vispār ne par ko nav jāuztraucās, un tev vienkārši paņem un noliekt, un tagad tu dzīvos pēc viņu noteikumiem. Tagad tev ir jāzina, kā viņi uzvedās, tev ir jāzina, kādi tur ir noteikumi, tev viņus ir jāievēro, tev ir jāierakstās, bet tur taču viss ir labi, par tevi taču viss ir rūpējis, viss taču ir okay. Bet lai cik tur būtu okay, tas nav tavs. Un tu nekad tādā neesi bijis, un tev tas ir svešs un kaut kur nepieņemams, kaut kur nesaprotams, kaut kur muļķīgs. Un līdz ar to es domāju, ka vispār pusaudzim ienākt jaunā ģimenē, ja viņš nav pat tuvu bijis tādiem dzīves apstākļiem, tad tas varbūt ļoti nepanesam, es pat teiktu, mokoši. Nebez iemeslu bieži mēdz teikt, ka bērniņi, kur pat ir nonākuši labos apstākļos, bieži ilgojās pēc savām bioloģiskajām ģimenēm, kur ir iespējams kritiski apstākļi, bet tas ir tas tavs, tā ir tā tava pazīstamā sajūta. Vai tu šobrīd jūti, ka Viktors un Audža meita ir ielaiduši savās sirsniņās jūs un ir pieņēmuši tos, man negribas teikt, jaunos spēles noteikumus, bet ka viņi ir iejutušies jūsu ģimenē un saprot, ka tas ir jaunais normāli un ka tur mēs varam būt un atvērties un dzīvot? Jā, nu 5 gadi ir apkārt un laiks dara savu.
Es domāju, ka citādāk vairs nevar būt. Nu, ja es pat vairs neatceros, kā bija pirms viņiem, tad es ļoti šaubos, ka viņi atcerās, kas bija pirms mums un kā bija pirms mums. Jā, kaut kā ir normāli. Ko tie tavi auģi bērni ir iemācījuši? Varbūt pašai par sevi? Pašai par sevi. Es pat nezinu, kā lai to vispār apraksta kaut kādā īsā formātā. Principā visi bērni ir mums lielākie skolotāji, bet uzņemtie bērni ir tādi, teiktu, dubultā mūsu māca un parāda mums mūsu, kādi mēs esam. Protams, vienmēr ir jautājums, kad ģimenē tiek ievietots bērns, mums vienmēr ir izvēles iespēja. Mēs vainu iesim tajā, kur mēs uzliksim visu atbildības nastu uz viņa pleciem, ka viņš ir tāds, ka viņš dara tā, ka viņš rīkojās šādi un tas ir par viņu. Vai arī mēs pieņemsim, ka viņš ir tāds, viņš citādāk nevar, viņš šodien ir pati labākā sevis versija pēc visa, kas ar viņu noticis. Un savukārt es uzdodu jautājumus sev. Kāpēc es tā jūtos? Kāpēc man ir šāda reakcija? Kāpēc es nespēju pieņemt to vai šo? Kāpēc es esmu tāda? Kāpēc es nespēju iemīlēt? Kāpēc es nespēju pieņemt? Piemēram, man nesen nāca pilnīga apskaidrība. Es tik ļoti pārdzīvoju par to, ka es nevaru iemīlēt audžumē, tā kā es mīlu, piemēram, Viktoru un Hannu. Un man visu laiku tāds pārdzīvojums un kaut kādā mirklī es pat diezgan nosodošu pret sevīm izturējos. Un es vienā mirklī sapratu, ka tas ir ļoti liels egoisms no manīm. Jo skaidrs, ka tad, kad tu mīli bērnu, tev vispār rūpēties par viņu ir krietni vienkāršāk. Skaidrs, ka man par viņu rūpēties ir sarežģītāk un brīžiem grūtāk, un tagad nāk pusaudža vecums, un tur ir miljons lietu, kas no tā izriet. Ja. Protams, kad visas šīs lietas darīt, man būtu daudz vieglāk, ja es būtu ar zintām sirsniņām un vienkārši, cik viņi smuki dara kaut ko tur vienalga kopat, ja tas patiesībā neko īsti neizsaka. Ja. Tas būtu brīnišķīgi, bet līdz ar to man šo ir grūtāk pieņemt un grūtāk sajust sevī tādu mieru, bet tajā pašā laikā tā ir mana egoistiskā vēlme. Ar viņu viss ir kārtībā, viņai viss ir labi, viņa ir mīlošā ģimenē, par viņu rūpējas, viņai ir super brālis, super māsa, super tētis, mamma arī viņu mīl, bet varbūt nu, ne tādā apmērā. Un tā ir mana egoistiskā vēlme, gribēt viņu mīlēt. Viņai viss ir kārtībā. Un man par mīlestību man ir ļoti daudz šādā ziņā jautājumu. Jā, tas, ko es jau minēju par to aspektu, ja, kad kāpēc es vienu bērnu nemīlu, vienu 3 sekundēs iemīlu, vienam man vajag 10 mēnešus, un tam nav nekāda sakara ar vecumu, tam nav nekāda sakara ar neko faktiski, bet ir kaut kas, kas notiek, un tas atkal ir manī un par mani. Tas liek tā visu laiku rakņāties? Nav variantu, ir jārakņājās. Ir jārakņājās, vai arī mēs pāriesim uz to, kad es esmu upuris, kurš cieš šajā drausmīgajā situācijā, kad es esmu tas cilvēks, kuram ir ārkārtīgi grūti, jo redz, viens mani nemīl, viens ir bērns, kurš kaut ko vēl tur sliktu dara, vienam tādi uzvedības traucējumi, un es esmu tā nabadzīta, kura redz, es taču gribēju izglābt, es gribēju palīdzēt, un redz, šitā te bērni izturās. Tad mēs varam sēdēt arī šādā upura pozā, vai arī mēs varam uzdot savu jautājumus un saprast, ko ar to darīt, kāpēc es, nu, viss, jā, tā rakņāšanās, viņa ir svarīga. Viņa ir ļoti, ļoti svarīga. Un pieņemt, ka ir tā kā ir. Pieņemt, ka arī es, Elīna, esmu tāda, kāda es esmu, es nevaru iemīlēt. Es neko nevaru izdarīt. Lūk, ir tā. Un es sev piedodu. Tu iepriekš minēji par to, cik viņiem ir savā ziņā fantastiskas attiecības visiem trim savā starpā un bieži tiek runāts par sarežģītajām māsu un brāļu, brāļu un brāļu un māsu attiecībām, bet kāda bija Hannas sava jaunā auģu brāļu un auģu māsas pieņemšana un vai jūs kaut kā centāties viņu sagatavot tam, ka jūs ģimenē ienāks vēl bērniņi, bet ka tie nebūs bioloģiskā ceļā, kāda bija šī viņu satikšanās? Nu, redz, Hanna jau nezin, kā ir, kad ienāk bioloģiski bērns vai nebioloģiski. Viņai nav nejausmas, kā tas ir. Tāpēc mēs viņai vienkārši paziņojām, un atbilstoši tam, kāds viņai bija tajā brīdī vecums, mēs teicām, tu zini, iespējams, tev būs brālīts vai māsiņa. Iespējams, tur viņu sadraudzēsies, iespējams, nē. Jo stāstīt pasaku, kurā nu jūs būsiet baigie draugi.
Jā, kas, protams, nenotika. Jo Viktors bija diezgan introverts sākumā, lai gan viņš vispār pēc būtības izrādās ir ekstraverts. Jā, bija tās raudāšanas stundām ilgi un Hannai pēc tās mierpilnās dzīves, kāda viņa mums bija, un pēkšņi pāriet tajā. Skaidrs, ka viņa sāka ļoti stipri slimot, un mums bija grūti saprast, ko ar to darīt, un man bija emocionāli grūti, un viss nu, tāds pasmags posms. Jā, arī tad, kad ienāca audža meita, viņai bija tās kāju deformācijas ļoti izteikts, viņa diezgan krita, mēs vēl kamēr tikām pie brillēm, viņa vispār neko neredzēja, viņa varēja šitā līst, lai kaut kā mēģinātu saskatīt to cilvēku, un tas bija diezgan nērti, pilnīgi visiem, un Hannai, protams, arī viņa nesaprata, kas īsti notiek. Bet laiks gāja, un kā jau bērns, viņa vienkārši pieņem visu tā, kā tas ir. Tu kādā mirklī nebija bail, ka tu... Es nezinu, cik pareizi vai vietā to ir teikt, bet vai var nodarīt kaitējumu savam bērniņam? Es par to esmu ļoti daudz domājusi. Un es par to esmu domājusi arī tādā kontekstā, kad, tad, kad mūsu ģimenei ienāca bērns ar īpašām vajadzībām, audža meita, tātad, kurai šobrīd 13 gadi, mums ļoti strauji mainījās dzīvesveids. Mēs vairs nevarējām iet vakara pastaigās, kā mums bija pieredze, mēs vairs nevarējām ceļot, tā kā mēs bijām pieredzuši, mums pilnīgi ceļojuma formāts mainījās, ekskursiju formāts, mēs vairs nekur negājām, nestaigājām, visam bija jābūt tādam, tur, teiksim, vīrs gāja, tur ar Hannu un Viktoru pastaigāties, es paliku ar audžu meitu. Un kaut kā mēs tā visu laiku mainījāmies, bet mums izjuka kopā būšana, mums faktiski izjuka tā ģimeniskā, nu, ģimeniskā forma, kā pie kādas mēs viņas bijām pieraduši. Arī pēc tam, tad, kad bija tās neskaitāmās operācijas, mēs pusgadu pa tām slimnīcām mētājāmies pa slimnīcu, turpu šurpu māju režīms un tāds. Un tur pa vidu bērni sāka no stresa slimot, jo viņi ļoti ilgojās, kad abi vecāki ir kopā, un jo mēs ar vīru bijām visu laiku slimnīcā uz maiņām, tātad mājās bija tikai vai nu viņš ar bērniem, vai nu es ar bērniem. Un skaidrs, ka tādā veidā mēs ļoti atņēmām bērniem, jā. Un par to es arī pārdzīvoju, protams, kad tas bija diezgan tāds traumatiska pieredze arī mazajiem. Viens ir noteikti bērnu savstarpējās attiecības, bet ir arī partnerattiecības, kuras ļoti ietekmē ne tikai bērniņa, bioloģiskā bērniņa ienākšana ģimenē, bet arī, arī es pieņemu audžu bērnu ienākšanu un vēl bērnu ar īpašām vajadzībām. Kā tas ir ietekmējis jūsu attiecības un vai šis arī nebija aspekts, kas tevi biedēja pirms? Nē. Nē, man nebija tādas sajūtas vai uztraukuma, kad varētu sašūpināt mūsu attiecības. Tieši pretēji mūsu attiecības nostiprinājās, mēs kļuvām nu, par super komandu. Mēs tiešām kļuvām daudz spēcīgāki attiecībās. Kas ir, kad problēma, protams, slēpjas tajā, kad tajā brīdī, kad attiecībās uznāk krīze, kas ir pilnīgi loģisks posms ikvienās attiecībās, mums nav īsti laika risināt šo problēmu. Un mūsu pēdējā krīze mums iekrita tieši tādā ļoti smagā posmā ar audža meitu. Un mēs vienkārši uzlikām stopkrānu uz gadu. Tā kā, ka mēs neko nerisinam, jo mēs vienkārši nespējam tik galā vispār ar to, kas notiek mājās, kur nu vēl ar mūsu attiecībām. Bet tajā pašā laikā visam pa virsu vienmēr gājas tas, ka mēs esam labākie draugi. Tā kā es domāju, ka tas ir tas, kas mums ļāva to krīzi uz pauzes uzlikt, uz to posmu, un tagad risināt viņu. Jo, ja mēs nebūtu labākie draugi, protams, ka es domāju, ka vispār nekas no šī visa nebūtu iespējams. Ja tu tagad skaties no malas, kuram no jums tas ir bijis grūtāk? Vai tev, kā sievietei, kur tomēr ir vairāk emocionāli būtne un cenšas ieskatīties savā tajā kodoliņā un izprast, kāpēc pret vienu bērniņu esmu emocionālāku, pret kādu mazāk emocionālu, vai tavam vīram, kuram savukārt ir pilnīgi iespējams cits skatījums un kurš sākotnēji nav nemaz domājis par tādu iespēju kā audžu ģimenes status, kurš ir tajā iegājis un tagad to visu uzņem. Kuram no jums tas ir bijis lielāks? Es nedomāju,
ka vispār to var tā nomērīt. Es domāju, ka tas mums abiem ir bijis diezgan smagi. Mans vīrs ir vairāk tāds, kurš paturē savas emocijas un savas sajūtas pie sevīm, kas ļoti apgrūtina patiesībā ikvienu cilvēku pašsajūtu. Mm-hmm. Es esmu tā, kur atnāks uz šejieni, aizies uz turieni, viņu es visu izanalizēšu, visiem visu izstāstīšu un par to neuztraukšos un aiziešu uz terapiju. Un viņš paturēs pie sevīm un mēs varam bieži vien tikai minēt, kas notiek viņa prātā. Jā. Tāpēc es domāju, ka ņemot vērā šo specifiku, mums ir diezgan grūti abiem diviem bijis. Bet es arī ļoti apzināti kaut kādos posmos esmu mēģinājusi viņu distancēt no kaut kādiem jautājumiem, kur es jau jūtu, ka kaut kas nebūs labi. Kad es jūtu, kad ar mūsu pusaudzi kaut kas sāk mūsu attiecībās riktīgi iet ne tā, kā es sākumā domāju, ka mums iet, tad es viņu sāku distancēt. Es tā kā uzņēmos to visu sitienu, ja tā var teikt, uz sevīm. Un es to darīju diezgan apzināti un mērtiecīgi. Mana terapeita gan nesaprata, kāpēc es tā daru. Viņa man diezgan paprasīja, kāpēc tu tā dari. Šodien atskatoties, es domāju, ka tā bija ļoti laba lieta, jo sitienus beigās saņēmu es, bet man bija atbalsta persona. Tā kā mums sanāca tā kombinācija, ka viņš palika tajā veselajā saprātā, ja tā var teikt, kamēr man bija ļoti, ļoti grūti. Un tad tā bija tāda, man liekas, perfektā mūsu kombinācija, ka viņš varēja mani stiprināt, tad, kad es riktīgi saļemu. Šie bērni ir lieliski, bet viņos ir ielikts daudz negatīvā, daudz sliktu vārdu, sliktu domu, vienaldzības ļaunumu. Viņiem to nevajag, un viņi no tā cieš. Labās ziņas, tas viss nāk ārā, to var nomainīt pret kaut ko labu un pozitīvu. Vai visu, tas man pašai ir aktuāls jautājums. Tu kādreiz domā par to, vai tiešām visu šo negatīvo ļaunumu vienaldzību ir iespējams izskaust, un vai tavuprāt audzināšana ir stiprāka par gēnu? Es vispār laikam šodien vairs negribētu šo jautājumu tik dramatiski rakstīt un teikt. Ja. Es teiktu tā, ka es tiešām ticu dvēseļu teorijai. Es ticu, ka katrs cilvēks, katra dvēsele ir šeit atnākusi, lai saņemtu tieši šo dzīves pieredzi un izietu šo dzīves ceļu. Ir kaut kādas izvēles, ko mēs varam veikt vai neveikt. Es arī savu bērnību nebūtu apzināti izvēlējusies, bet tieši šī bērnība man ir novedusi tur, kur es šodien esmu. Tāpēc, lai kas arī būtu noticis ar maniem bērniem, lai kādus dzīves ceļus viņiem ir nācies iziet, es ticu, ka viņi var paņemt to visu un transformēt kaut kamā fantastiskā. Viņiem ir jāiedot tikai iekšēju ticību, ka tu vari paņemt to savu pieredzi, lai cik viņa kaut kur bija sāpīga, kaut kur nepatīkama, bet tu vari viņu pārtaisīt un izdarīt ar viņu kaut ko milzīgu un labu. Tāpēc es šobrīd vairāk sliektos uz to domāt, kad jā, mani bērni ir gūši sāpīgas dzīves pieredzes, bet viņi ir spēcīgi. Viņiem blakus ir divi mīloši vecāki, kuri ies ar viņiem roku rokā tik ilgi, cik viņiem vajadzēs. Un viņi tiešām tiks ar visu galā. Es absolūti tam ticu. Tev ir bijusi šī iespēja, tevis gan pašas izvēlēt, piedzīvot šos abus mammas ceļus, kas ir gan bioloģiskais, gan auģu mammas. Vai tevī mīt divas dažādas mammas? Vai tu jūti, ka tu esi viena mamma ar Hannu, un tu esi nedaudz cita mamma ar Viktoru un auģu meitu? Es esmu ar katru bērnu tomēr citādāka mamma. Tad tu esi trīs dažādas mammas. Es esmu trīs dažādas mammas, jo... Pirmkārt, katram bērnam ir savs temperaments, ja tev katrs trigero citā veidā, līdz ar to tu nevari uz katru reaģēt vienādi. Otrs ir tas, ka katram bērnam ir savi audzināšanas formāti, jo, es nezinu, piemēram, ar audžmeitu ir jābūt diezgan stingrai. Ar viņu ir jārunā, tātad tev ir jādara šādi, tu aizies uz skolu, šodien tu uzvedīsies tā, katru dienu mēs pārunājam par to, kādas uzvedības normas ir jāievēro. Labi, ne gluži katru dienu, bet nu, es tā cenšos, tā teikt, iedot tās vadlīnijas. Ja? Un tad tur man būs, ja es redzu, ka viņi sāk kaut kā nepieklājīgi uzvesties, kaut kā iet pa gaisu, jo viņi nogurumā tiešām iet riktīgi pa gaisu, tad es varu apstāties, teikt, tā tagad tev ir jābūt mierā, vai arī mēs dodamies prom. Tā es varu runāt ar viņu. Lai viņu, teiksim, sadabūtu kaut kādā formā, lai tiešām viņa nekaitētu ne sev, ne citiem, lai ir, nu, teiksim, es runāju par tādu ārkārtēju nogurumu, ja. Savukārt, piemēram, ar Viktoru ir tā, ka viņš ir ļoti trausls bērns.
ļoti, ļoti, ļoti. Un, es ļoti slikti jūtos katru reizi, kad es paceļu pret viņu balsi, jo tas nav tā kā, kā lai to pasaka, tas nav tā kā ar citiem bērniem, ar viņu ir kaut kā, viņam īpaši cērt. Ar viņu īpaši ir jāpiedomā pie katra vārda, viņu tā īpaši nu, viņš ir ļoti trausls. Ar viņu es tiešām tā cenšos būt ļoti, ļoti uzmanīga, jo es redzu, kad kaut vai es vienkārši esmu dusmīga, nu, jo es esmu diezgan tāda ātras gaitas, jā, es tad ātri eju, ātri daru, kaut ko skrienu. Priekš viņa tas ir par daudz, ar viņu vajag ļoti tā uzmanīgi, un ar viņu nevar nesarunāt, ar viņu nevar nedraudēt, nelikt, ar viņu var tikai kaut kā caur tādu mīlestības apjomu, kad nu, pilnīgi tu viņu ķer, tu viņu tūri, tu viņam stāsti, ka viņš ir mīļš un superīgs, un cik tu labs esi, un kā es tevi mīlu, un cik tev labi sanāk tas un tas un tas. Un viņš tā kā atkūst, un tad notiek kaut kas, ja, un tad viņš aizies tur, es nezinu, izdarīs kaut kādu praktisku lietu, ja, bet viņam vajag šo. Ar Hannu ir vienošanās. Ar Hannu nebūs tā, ka tā, Hanna, tagad tev ir jāizdara to un to, viņš manīgi paskatīsies un uztaisīs tādu skandālu, ka maz neliksies, ja. Tāpēc tur ir ar katru bērnu ir jābūt savai taktikai, manā ģimenē ir jābūt savai taktikai, citādāk nestrādā. Apvienot savai trīs mammas, dažkārt ir grūti būt vienai mammai. Es ticu, cik tev tas ir grūti būt trīs dažādām mamām. Vai tev ir tāds, nu, droši vien, ka muļķīgs jautājums, bet varbūt, ka tev ir kādas vadlīnijas vai kāds, nezinu, padoms, ceļu vārdu visiem tiem, kuri apsver domu kļūt par auģu vecākiem kādam bērniņam? Pirmkārtām es vēlu visiem veiksmi. Un gatavojoties ļoti lielam attīstības lēcienam sevī. Un pats galvenais ir izstudēt ļoti rūpīgi trīs stūri, upuris, varmāka, glābējs. Ļoti kārtīgi. Un padomāt, kā šis trīs stūris jau šodien ir jūsu ikdienā. Tā ir diezgan smaga schēma, pēc kuras ļoti daudz no mums dzīvo. Un visiem uzreiz asociējās, ka nu, es jau nekad nebūšu varmāka. Ne, protams, tev nevienam nav jāklapē. Varmācībai ļoti dažādas formas. Arī klusēšana, ignorēšana, dusma, vainošana. Pasīva agresīvas. Jā, piemēram. Tad ir tas glābējs, kā es tagad glābšu, kā nu es tagad palīdzēšu. Un kā nu tagad viss notiks. Ja? Un tad ir upuris, kā mani nenovērtē, kā redz, es jau neko negribēju. Kā es teicu, es gaidu tikai cieņu. Bet bērns reizēm nespēja viņu sniegt tev. Un tad tu apvainojies par to, ka tev tas bērns nespēja sniegt to cieņu. Bet viņš nespēja. Ir jāizstudē šo trīstūru un vispār ir riktīgi ar sevi jāpastrādā. Un jāgatavojās, kad tik līdz tavā ģimenē ienāks bērni, tos primārais uzdevums ir strādāt ar sevi, nevis ar bērnu. Ar sevi. Bērnam, tik līdz tu radi normālus, labus dzīves apstākļus, viņš pats lēnā garā, tā kā tāds stādiņš iztais no savas lapiņas, viņš pats, tā ir cilvēka bioloģija, vienkārši plesties, kļūt labākam, gaišākam, tīrākam, tev ir svarīgi netraucēt, tev ir svarīgi to nebojāt un strādāt ar sevi. Tas ir pats svarīgākais. Mans galvenais ierocis pret saiešanu grīstē esmu es pati, mans prāts un mans priestspēja. Var jau ārēji darīt visu iespējamo, lai gūtu mieru, bet tas tur ārā netiks atrasts, jo miers ir mūsos pašos sēž un gaida, kad mēs to beidzot sapratīsim. Lasīju un piekrītošu māju ar galvu, tāpēc, ka mums ir tā vēlme rast to mieru ar ārējiem palīgu līdzekļiem. Kas tev palīdz sazemēties? Ja mēs runājam par ļoti praktiskām lietām, tad tā ir dziļā elpa, tā ir fiziskā slodze, tas ir pareizs uzturs, tās ir ģimeniskas attiecības, darbs ar sevi un pilnīgi skaidra apziņa, ka viss, kas notiek man apkārt, esmu es. Tātad uzņemoties atbildību, respektīvi, es nevaru uzņemties atbildību par to, kas notiek man apkārt, bet es varu uzņemties atbildību par to, kā es uz to reaģēju. Tā ir pilnīga mana atbildība. Un ja es uzņemu šo atbildību, ja es katru reizi pasaku sev, kad tas, kā es šodien jūtos, ir mana atbildība, nevis tāpēc, ka tur tas bērns kaut ko tur sagāza vai sabojāja vai kaut ko tur sastrādāja, bet es esmu atbildība par to, kā es jūtos par to, tad ir pilnīgi cita dzīves kvalitāte.
Un sākumā ļoti grūti apzināties, jo cilvēkiem, kur ir aizsēdējušies upuru lomā vai sēž šobrīd tur, un es pagājušajā gadā tur biju rīktīgi tādā ļoti foršā krēslā traknā, ja tur iesēdusies tādā. Tad, protams, ka tu negribi dzirdēt. Es ieslēdzu arī lekciju, kur stāsta, tātad uzņemies atbildību, tu esi atbildīgs, tas, kas notiek tev apkārtā, esi tu. Un es domāju, bāc, kādas muļķības? Nē, es taču esmu nabaga Elīna, kur ir cietusi, kur ir rekur sāpināta. Nu nē, bet tajā mirklī, ka tu tiešām akceptē, ka šī ir tava izvēle justies tieši šādi, palika baigi labi. Jo tad tu pēkšņi saproti, ka tu vari to mainīt. Kad tev vairs nav vajadzīgs neviens un nekas no apkārt esošā, tu vari šitani tur pēlpot, atelpoties, noklausīties reverse breeze kaut kādu tekstu, ja? Nē, bet to audio līniju un tu saproti, tev vispār cita dzīves kvalitāte, ja tu maini savu to acu lēcu. Ja? Mēs varam pilnīgi citādāk dzīvot šodien tev un ar šiem apstākļiem. Šo pēdējo mēnešu laikā tik bieži sev esmu vaicājusi, kādēļ es šo daru, kāpēc nevaru vienkārši likties mierā un elpot mieru, kādēļ visu laiku vajag kustināties uz nevieglo pusi. Lasīju un smaidīju, bet man jau šķiet, ka pasauli pieder darītājiem. 2022. Gada izskaņā tu atklāji klētnīcu. Padalīsies lūdzu, kas šis ir par projektu un kā vispār radās ideja? Nu, kā jau saproti, es nevaru apstāties. Man kaut ko visu laiku ir jādara. Un man ir kaut kāda vajadzība, tiklīdz es sāku labāk justies, kaut ko jaunu sākt un darīt. Kas iespējams nav īpaši pareizi, varbūt man vajadzētu ilgāk pabūt tajā labi. Mierā. Bet man ir tā enerģija un es vienkārši, man vajag kaut ko darīt. Un diezgan sen man jau bija, nu, tas ir kaut kāds 10 gadus, es apmēram domāju par tādu veikaliņu, par tur dabīga pārtika, bioloģiskā pārtika, mairažojumi, vai tas vai šis. Un, protams, pēdējos gados tas ir vairāk par beziepakojumu tēmu. Un, nu, mūsu ģimenē tas ir aktuāli. Es nevaru teikt, ka mēs esam kaut kādi izcilnieki šajos jautājumos, ja, bet, teiksim, iespēja robežās tik, cik mums tas ir ērti, lai mēs varam savā ikdienā to ieturēt. Tas arī tika darīts, un mums Jēkabpilī jau bija veikals klētnīca, bet viņš aizvērās ciet. Un tad es sapratu, ka nu nē, katra sevis cieņpilna pilsēta ir pelnījusi tādu veikalu, un viņam tur ir jābūt. Un man vienkārši tā sākrita zvaigznes, ka man bija vienkārši iespēja to izdarīt. Un es atzīšos, ka es to izdarīju gan tādā ļoti lielā pacēlumā. Es izgāju vienu tādu kursu, kurš ļoti mainīja manu mindset, ja mēs varam tā teikt. Ja? Tā kā skatījumu uz sevi, uz dzīvi un tā kā noņem faktiski nost tos ierobežojumus, kurus paši mēs sev esam salikuši virsū. Un es pirmo reizi pēc ļoti ilgiem laikiem atkal sajūtu, ka es varu visu. Un tad es domāju, bet es varu visu un es tiešām varu un man ir jāiet un to jādara. Kaut kurā momentā man bija atkal šitas, tā, Dievs, es neko nevaru. Bet tad es sapratu, ka man ir jādzīvo ar formātu, ka tikai šodien es izdarīšu visu labāko, ko es varu izdarīt. Tikai šodien par rītdienu es nedomāšu. Un tā es dzīvoju diezgan ilgu laiku un diezgan labi sanāk. Es saprotu, tev ir arī bloks manasdebesis.lv. Jā, viņš vairs nav īpaši aktuāls. Es tieši biju jautāt, vai tu vēl tur darbojies un kā vispār, kāpēc tev bija svarīgi savas domas apkopot? Sākumā man bija ļoti svarīgi šīs domas apkopot, tāpēc, ka es pati meklēju informāciju latviešu valodā un faktiski neko neatradu tādu skaidru atklāt. Jo tad, kad tu satiec citas ģimenes, es uzzinu vienu realitāti, bet tu viņu nekad neatradīsi publiskajā vidē. Jā, mēs stāstam par to, ka man ir tur tik un tik audžu bērni, un kā mēs mīlam viens otru, un nav nekādas, un viss ir super. Bet kas aiz tā super slēpjās? Aiz tā super slēpjās ne tikai super, tur ir ļoti skarba realitāte, tur ir diezgan daudz, tas nav nekāds rožu dārs.
tā ļoti smaga pieredze bērniem, ja, kā jau arī tu pati minēji, ja, kā jūtas pats bērns, kad viņš nonāk, kā viņam vispār ieiet tajā jaunajā kaut kādā dzīvesveidā, kā viņam pieņemt, ka kaut kāda tante ir ieradusies un tagad arī viņa man stāstīs. Ja. Nu, tā kā visas iepriekšējās, vēl arī šī man stāstīs, ka viņa tagad par mani parūpēsies un viss būs kārtībā. Ja. Kā šim, vispār, kas īsti notiek? Kā pats audžu vecāks jūtās? Ja? Kaut vai par to pašu mīlestību. Es pavisam nesen satieku kādu audžu mammu. Viņa saka, ka Dievs, es nespēju vienkārši pieņemt to vienu bērnu. Viņa saka, viņa ir brīnišķīga, ar viņu viss ir super. Un es skatos, nu, kā, jā, tik superīga meita. Es vienkārši viņu ieraugu, man tur, ziniši, tās sirstiņas. Ja? Un viņa nespēja, un viņa nesaprot. Un viņa pati tik slikti jūtās, jo viņa nesaprot, kāpēc viņai ir tāds nu, kaut kāda nepieņemšana. Jā, un viņa nesaprot. Un viņa saka, kā tas ir? Es saku, tas ir normāli. Kaut kādā mērā, diemžēl, bet tā ir un tā var būt. Un ir kaut kas, ko mēs nevaram nokontrolēt un izdarīt. Un saprotam, cilvēks beidzot nomet savu to smagumu no pleciem, jo viņš saprot, ka, es esmu normāls, es neesmu kaut kāds, jā, es neesmu, jo man, kāpēc es arī gāju šajā te visā ar vainas apziņu, tāpēc, ka man likās, ka es kaut kādu vienīgā esmu kukū, jā, jo tu salasies rakstus apkārt, kā visi viens otru mīl, rekur tur 11 bērni, 20 un viss ir super, visi viens otru mīl un dievinu un jā, grūti, bet mīlam, jā, ar to grūti mēs nevaram noraksturot to, cik, kas patiesībā es tā notiek un vienkārši izstāstīt, kā tas ir. Un es vienkārši mēģināju ietērt vārdos to, kā es tajā brīdī jūtos. Un, protams, ka tas akcents, uz ko es pašā sākumā liku, tas man šobrīd liekas pilnīgi nesvarīgi uz šīs dienas fona. Bet tajā brīdī es vienkārši rakstīju tā, kā es jūtu un ko es redzu un saprotu. Un man ir ārkārtīgi liels prieks, kad to visu lasot un redzot. Mūsu kaimiņi kļuva par audžu ģimeni vēlāk adoptētājiem. Paziņas, kas... aizgāju bāriņties, un bāriņtiesā viņi tik pierunāti, kad viņiem nevajag kļūt par audžu ģimeni, jo tie bērni ir kaut kādi ne tādi. Šobrīd viņi ir vairākus bērnus uzņēmuši arī dzen pusaudžus, un viņi ir adaptētāji. Un tur, nu, tur saprot, vienkārši, kad es zinu, kad tas, ka es esmu ierakstījusi to, kas man tajā brīdī ar mani notiek, ir kādu citu iedvesmojis darīt un nedarīt. Arī tā ir bijis, un arī tas, man liekas, ir super rezultāts, ka cilvēks tā iziet caur un tā, nu nē, šito es nevaru, jo beigi smagi ir, kad cilvēki aiziet tajā rozā, cik tas ir skaisti un brīnišķīgi un lieliski, un saprot, ka viņš to nevar izdarīt, un viņam ir jāatsakās no bērna. Un bērnam tas ir... Nu jā, tas nav tev testu brauciens, mēs runājam par reāliem cilvēkiem, ar emocijām, par bērniņiem, kur ir pelnījuši būtībā visu pasaules mīlestību. Lai vai kas notiktu, mums jāpaņem labākais no pagātnes, lai radītu nākotni. Kādu tu redzi savu tuvāko 5 gadu? Es zinu, tu tikko teici, ka tu dzīvo šodienai un tu nedomā par rītdienu. Bet ja man tev būtu jāliek aizfantazēties, varbūt ir kas tāds, ko tu vienkārši esi ievēlējusies savu? Nezinu kā, bet tieši vakar mēs ar viņu runājām, kas notiks ar mums pēc 5 gadiem. Un es to runāju tādā kontekstā ar viņu, ka es saku, vai tu var iedomāties, kad mūsu vecākais bērns būs pilngadīgs pēc 5 gadiem. Un vai tu var iedomāties, ka pēc 5 gadiem Viktoram būs 13? Vai tu var iedomāties, ka pēc 5 gadiem Hanna, ne, ko es tagad runāju, 12 un Hannai būs 14? Vai tu vari to iztēloties, ka tie būs, nu man ir tāds, wow, divi bērni būs pilnīgi patstāvīgi, es var nespēju noticēt, ka pēc ilgiem gadiem tā varētu būt, ja, un audžu meita būs pabeigusi pamatskolu, tas nozīmē, ka viņai būs iespēja apmeklēt dienas centru, un tātad viņa būs pilnu dienu savā dzīvē, nevis pāris stundas, kā šobrīd skolā, ja, tas nozīmē, ka, es nezinu, man liekas, ka būs pilnīgs kosmos. Man liekas, es ar lielu entuziasmu to skatos tajā pašā laikā bišķiņi skumīgi, jo es jau skatos, kā man tie bērni aug, un tas tāds, nu vēl jau viņi nāk mīļoties un bučoties, un vēl mēs sakam viens otram, es tevi mīlu, bet nu bija tagad, es aizbraucu uz vieglu atlētiku, un Hanna tā pieskai ar mani apķer, un viņi tā pastāst uz draugiem, un tad, ak, mans dievs, vai tiešām tas jau sāk notikt, bet laikam sāk notikt, un tas ir okay. Kaut kas tajā skaists arī ir, jā.
tā sajūta, ka viņi pieaug un ir gatavi lielajai dzīvei, kas arī ir skaista. Tātad tu esi iedevis visu nepieciešamo pārliecību. Galvenais ir pašai iemācīties atlaist, laicīgi laist tajā patstāvīgajā dzīvē. Un, starp citu, ja es par to domāju, ja Hanna būtu vienīgais bērns, man liekas, viņai ar šo jautājumu būtu ļoti nepaveicies. Jo faktiski šobrīd es varu palaist bērnus viņu dabīgajā ritmā, vienkārši tāpēc, ka viņi ir trīs. Un līdz ar to, es domāju, ka Hanna ir ļoti. Tā ir viņas brālis un māsa, ir viņas īstenībā lielais iegūms šajā dzīvē. Nav viss fokus uz viņu. Nav viss fokus, jā, tieši tā. Kad man ir grūti, es pavaros apkārt, atskatos uz savu pagātni un secinu, lai arī kādas būtu grūtības, es nevēlos citu dzīvi. Gribu būt te un tagad darīt to, ko daru. Es paskatos un paklausos tevi un saprotu, ka man ir ļoti daudz vēl, kur augt. Paldies tev par to, ka tu atnāci šo sarunu. Paldies, ka tu biji ļoti, ļoti atklāta. Es to ļoti novērtēju, jo es ticu, ka tā arī ir savā ziņā pārkāpšana sev un izkāpšana no savas komforta zonas, dalīšanās ar to, kā tu patiesi jūties. Es vēl aizvien kopš sarunas sākuma un turpinu arī tagad apbrīnot tavu spēku par tavām izvēlēm, par to, kā tu dzīvo un baudi savu dzīvi, neskatoties uz grūtībām vai izaicinājumiem, ar kuriem tu pat nevarēji vispār iztēloties, ka tu saskarsies. Un paldies tev, ka tu liec, es domāju, mums visiem aizdomāties par to, ko mēs rītdien varam darīt labāku, kā mēs izdarījām šodien. Un no mūsu kanāla atbalstītājs Pits, lai tev ir arī kāds tāds gaišums un skaistums šajā vēlajā vakarstundā. Zaļums, pavasarīgs, sirsnīgi tev paldies un paldies, ka tu skar šo tēmu. Un es esmu pilnīgi pārliecināta, ka visu, ko es šodien pateicu, būs manā skatījumā jau citādāks pēc gada diviem pieciem. Un, laikam, tāds tas ir tas dabīgais ritējums, kad mēs vienkārši ejam uz priekšu un daram labāko, ko mēs varam izdarīt šodien. Katrs. Un man liekas, ka tas tieši arī ir skaisti. Mēs nestāvam uz vietas, mums ir jāaug un jāmainās. Tieši tā. Un no spīces tev arī šie sievišķīgie, jo tev kā sievietē, kur apvieno sevi trīs dažādas mammas, baig arī spēt parūpēties pašai par sevi. Paldies, un bioloģiskā kosmētika. Jā. Un no epizodes jūtos. Tu pie manis atnāci ar dāvanām, man jālabojās. No epizodes atbalstītāja Dr. Hauška. Arī kopjošās kosmētikas zīmola, kas, es ticu, tev noderēs. Jūs tā kā uzzinājāt visu, kas man patīk, ja? Jā, mēs ievācām informāciju pirms tam. Skaidrs. Un no epizodes atbalstītāja Magna B6, nu, enerģiju un miegs visām mamām un vispār, jā, must have. Super, paldies tev liels, es atļaušos tev apskaut. Jā, paldies tev liels.